Tādā es pašu paskatījos kioskā, nu, ir nav māksla kurs, tāpēc mēs atdomājam. Jā, man tikai bez gada laika. Mīļākā gada laiks ziemā. Bez gada laika. Labi, tātad augustā, tātad proza, jā. Tātad pasakas par lopiem un... O, līdz kurām tā jūlijā, jā. Mēs tikko dabūjām. Ko mēs esam izdarījuši, ko mēs paši laika. Par šo tu baigi vari nesatraukties, jo tad, kad mēs bijām februārī pagājušā gadā viņā, mēs prasījām izdarījuši. Tāpēc mēs taču tikai mums gadu dabūjām titru, ko mēs varam arī jūrājums darīt. Jā, bet mums ir daudz. Mēs dzimtās valodas filmu, ko ir noskatījušies.